Re, viss ēters ir te! Divas desmitgades viņš dažādos veidos cīnījies pret padomju režīmu. Un pēc neatkarības atgūšanas vēl trīs desmitgades cīnījies par to, lai viņa pretošanās padomju režīmam tiktu atbilstoši atzīta no valsts puses. Šonedēļ šī cīņa noslēdzās. Ar īpašu Saeimas lēmumu pretošanās kustības dalībnieka statuss piešķirts Leo Hiršsonam. Šodien pie viņa viesojās arī kolēģis Ģirds Zvirbuls. Balsosim par lēmumu projektu. Par Leo Hiršsonu atzīšanu par Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku. Lūdzu, balsosim. Pret atturas nav. Lēmums pieņemts. Deputātiem šīs bija tikai dažas minūtes kārtējās Saeimas sēdes darba kārtībā. Bet Leo Hiršsonam šis bija viens no dzīves īpašākajiem brīžiem. Man bija tāda jokaina sajūta. Es tā jūtu, ka man... Tā kā toreiz teica 4. Maijā čekā, ka kunkuls sāk nākt uz augšu un slapjums pats ir laukā bišķiņu, vai ne? Leo ir viens no pieredzes bagātākajiem Latvijas kino kaskadieriem, un arī viņa paša dzīves tasts būtu spriedzes filmas vērts. Tajā ir gan asa sižeta kautiņa ar Liepājā dislocētajiem padomju karaflotes jūrniekiem un sarkanarmiešiem, gan spiegu filmas cienīgas ainas ar slepeniem sakariem ar Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas trimdas pārstāvjiem Stokholmā. Leo bija viens no iniciatoriem LSDSP atjaunošanai Latvijā. 1989. Gada 1. Maija demonstrācijā tieši Leo pacēla sociāldemokrātu karogu ar uzrakstu par brīvu, demokrātisku Latviju. Pēc šīs uzdrošināšanās viņš nokļuva Čekas nagos. 1990. Gada 4. Maiju Leo sagaidīja stūra mājas pagribos, atbrīvots tikai 16. Maijā. Saņēma papīrs, izgāja laukā no Čekas uz stūru tieši tur, kur tās ieejas durvis ir no tās puses. Tur es apsēdos uz apmales un ilgi skatījos. Ak, kungs, dzīvi cilvēki staigā pa ielu. Putniņi lido, lapiņas zaļas. Pēc atbrīvošanas Leo izstājās no LSDSP un vairs ar politiku nenodarbojās. Tā vietā viņš iesaistījās zemesardzes veidošanā. Cīņa par Latvijas neatkarības atgūšanu bija beigusies, taču sākās jauna cīņa par to, lai jaunā valsts atzītu viņu kā pretošanās kustības dalībnieku. Taču tiesa noraidīja viņa prasību tikt rehabilitētam un Rīgas dome atteicās piešķirt pretošanās kustības dalībnieku statusu. Lai situāciju padarītu vēl absurdāku, 2018. Gadā Leo no toreizējā valsts prezidenta Raimonda Vējoņa rokām saņēma viestura ordeni par pretošanos padomju varai. Pretošanās kustības dalībnieks Leo Hiršsons. Ordenis ir, bet pašvaldība joprojām noraida viņa lūgumus piešķirt pretošanās kustības dalībnieku statusu. Kad reizes piecas, nē. Bet tad mēs devām, ar manu advokātu, mēs devām iekšā papīrus tajā administratīvajā tiesā, tur atkal nē, pēc tam apelācijas tiesā, tur pat atkal nē, augstākā tiesā vienreiz, otrreiz, atkal nē, satversmes tiesā arī nē. Atteikuma iemesls – formāls neatbilstības likuma prasībām. Par Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku ir atzīstams tas cilvēks, kurš bijis notiesāts un rehabilitēts līdz 90. Gada 4. Maijam. Man tas nebija iespējams. Man izlaida laukā tikai 16. Maijā. Turklāt vēl sodāmība viņam formāli bija nevis par pretpadomju darbību, bet par neatļautu ieroču glabāšanu, tā teikt, terorists. Tieši Leo lietas dēļ Saeima šogad grozīja likumu, paredzot, ka pretošanās kustības dalībnieku statusu piešķir nevien ar pašvaldības, bet arī ar īpašu Saeimas lēmumu. Un Leo ir pirmais, kas pretošanās kustības dalībnieku statusu saņem caur parlamentu. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.